tāpēc tas ir punkti kā svarīgās gadāmās vietas, tie, kurās tas būs arī būtās ģērķēt, kā samērķēt, ir Jā, man ir jāpārāk. Un šīs visas idejas kopā fiksēsāt jūs. Un būtībā tas nozīmē, ka tās būs arī pieejamas elektroniski, kaut kādā veidā. Bet lai nākotu kopies sūkļus, tiem, kam nevērtas, bet tiem, kam nevērtas, tā pasūkļās. Tā doma pateica sekojoši, ka protams, idejas viņi parādīsies un arī prezentācijas parādīsies, bet pārmēr īšķas pārmēr institūtas mājas lapā, es ceru, ka kā gadījumā Latvijas valsts skola mājas lapā būs satiems, ka mēs ieradzīsim šīs prezentācijas, ja jūs atļaujat, tāpat tās ir rezultātus. Bet ar to teikti, ka viņi ir gribējis izsūtīt jums šos ideju rezultātus, bet lai tu izdarītu aicināt tiem, kas man pieķinstējušies, es teiktu, ka šodien ienākot nav atstājuši savu kontaktu informāciju, tad izdariet to tuvākajā laikā, ienākot Artūru un pasakot, es esmu tas cilvēks un šeit ir mani kontakti, lai Artūrs ar jums no sazināties. Tātad tas ir stāsts par to, kas notiks ar visu šo informāciju, kaut kādā tālākā nākotnē, bet tagad tātad vislielākais atbalsts mums ir alternatīvu finanšu sistēmu veidošanai. Mēs varam aplaudēt, protams. Un vēl noteikti būs, vēlā būs tas, ka šīs sistēmas sāks darboties Latvijā. Es šajā brīdī, pirms es aicināšu priekšā šīs idejas, tā kā turētāju vai saimnieku vai krustēvu, es gribu pateikt sekojošo, kāds būs turpmākais darbs. Uz doto brīdi mēs apmēram varbūt 5-6 idejām atrodam ideju saimniekus vai ideju īpašniekus, kuru uzdevums, un es redzu, ka tur ir atbalsts, arī savākt šo atbalstītāju grupu. Un šīs grupas uzdevums šeit pat uz vietas šo ideju paturpināt attīstīt tālāk. Tamdēļ grupas saimniekam būs arī tā sauktā projekta pase, kur ir kaut kādas pamatlietas, kas būtu tā kā jāierakst attiecībā uz to, kā šo ideju attīstīt tālāk praktiski, būs arī kontaktpersonas. Tad šīs pases un projekta ideju mēs nofotografēsim, respektīvi mēs nokopēsim, bet lai mums viņa paliek pašiem uz vietas, bet šī grupai, tad arī uzdevums būs šo ideju tālāk arī mēģināt novest līdz tādai stadijai, ka tā ir arī dzīva ideja. Nu tā, kamēr es to teicu, tikmēr jautājums, kurš ir idejas krustēvs un kurš vai kura piesakās šajā idejā darboties vai vismaz uzsākt un iekustināt procesus? Tu? Nāc. Tev ir kasīte. Paņem ideju un pagaidām nostājiet, varbūt tā šeit priekšā uz skatuves, lai tevi redz. Tālāk nākamā tematiskās nodarbības skolās, tai skaitā tā varētu būt arī mācīšanās caur praksi un mācību uzņēmumu veidošana, kas atbalsta šo te kopienu ekonomikas ideju. Tātad darbs ar skolā, top numur 2. Nu, aplausi! Un mums piesakās arī idejas turētājs un krustājs Austris, jā? Ja? Labi, nepazūdi, vai vienkārši cilvēki redz, kur tā ideja aiziet un varēs pieteikties tavā komandā. Numur 3 – fonds, kurš nodrošina bezmaksas bio certifikāciju. Aplausi! Nāk arī idejas krustājs, es tev dodu arī uzreiz darba lapu. Tā nepazūdi. Redz kā, tā nejauši izteiktā ideja par konkursu pašvaldībām, lai veicinātu to, ka cilvēki dodās un veido kopienu un dzīvo tajās tukšajās vietās ļoti iespējams, guva diezgan lielu atbalstu. Tātad tā ir ideja numur 4.
aplausi. Nu, un kas tagad mums būs krustās vai krustmāte, kas to mēģinās sadzīvot, sadzīt? Nu, nu. Līgas, jā. Bet tad noteikti būs atbalstītāji, tāpēc es tev dodu pagaidām darba lapu. Vismaz jūs varēsiet padalīties ridējā tālāk, ko tad darīt ar to visu. Tā, nākamais, ko mums arī piedāvās, trīs vienādas, un šajā brīdī tad mēs arī trīs vienādās. Tātad jātīsta diskusija par kopienu vērtībām. Diskusija par kopienu vērtībām, jo mēs aizgājām līdz tam, ka mums ļoti iespējams ir jāsaprot, kas ir tās vērtības, kuras mums ir jārespektē un jātīsta kopienām. Idejas krustēvs, kūrētājs. Jānis Briska. Nu, tad mēs patreiz, ja nav kūrētājs, tad mēs viņu pagaidām noliekam aliņā. Nākamā ideja ir par tā, par Latvijas lauku pamatskolu tīklu teritorijas pašpietiekamības restaurēšanu un iedzīvotāju pieauguma veicināšanu, tad Latvija kā labklājības valsts izies no globālās krīzes. Bet tas, lai kas vārds ir atjaunot Latvijas lauku pamatskolu tīklu vai tā kā veicināt šo skolu, lauku skolu attīstību. Krustārs. Pagaidām stāviet kaut ko šeit, lai jūs redzat, ka tātad jautājums par pamatskolu un par skolu tīkla veidošanu attīstību tātad ir tur. Tā, veicināt kopienai nepieciešamo prasmi apguvi. Stāsts ir par to, ka, lai kopiena būtu pašpietiekama, mums ir daudz, kas arī pašiem jāmācās, un šīs prasmes ir iespējams arī apgūt pašiem. Tātad idejas krustāvs vai atbalstītājs vai koordinators, kurš ir gatavs spērt pirmo soli, kur ir gatavs spērt pirmo soli. Nekas jau daudz nav jādara, ir vienkārši tikai jādara. Jāni. Lieliski. Tātad par prasmēm kopienām, prasme attīstību pie Jāņa. Jā, un tad līdz ar to, ja par vērtībām mums nepieteicās, tad mēs viņu patreiz liekam kā ideju, kurai var, protams, meklēt tālāk arī īstenotājus, veicināt lokālu patriotismu, vietējais uzņēmējs vērtība. Es tikai domāju, kā viņš attīstīsies kā projekts, es tā uzreiz viņu neredzu tik skaidri noformulēt, bet labi. Veicināt lokālu patriotismu, vietējais uzņēmējs vērtība. Jo, ja tas ir nācis no konkrētās grupas, tad arī ir idejas, kas tur tā visas lēpjās. Tātad idejas krustēvs, krustmāte, tālākais attīstītājs, veicinātājs. Ņu? Nav? Jau sācis realizēt, nav ko tur daudz runāt. Bet šis arī nav sliktākais variants. Es tagad vēlreiz aicinu tos krustēvs un krustmātes nācies šeit nostājieties priekšā auditorijā, lai mēs saprotam, cik jūs daudz esat. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši. Tā, mums tātad šajā brīdī ir seši cilvēki vai sešas mazās grupiņas, seši ideju ģeneratori, septiņi. Iztraust vienu grupu austis. Ā, labi, tā nevajag. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi. Astoņi ideju krustēvi. Tas nav nenozīmē, ka ir ideja īpašnieki. Tie cilvēki, kas uz doto brīdi grib savā komandu, un šīs komandas uzdevums jums sākot ar šodienu, sākot ar te pat un tūlī, atrodot vietu šajā auditorijā, par pamatu ņemot šo te darba lapu, mēģiniet attīstīt šo ideju tālāk, līdz mēs nonākam līdz kaut kādam, nu, teiksim tā, varbūt tās taustāmām aktivitātēm,
pirmajiem soļiem, kas ir jādara, lai šī ideja realizētos praksē. Bet tas nozīmē, ka jūs arī būsiet tie darītāji, jūs un komanda, jo tad tālāk, kad jūs tiksiet galā ar šo darba lapu un sapratīsiet, ka šodien nu, jau vairs tā kā, nav ko rakstīt, protams, neaizmirstiet par kontaktu informāciju, tad, nu, tad tālāk mēģinās vienkārši ideja rast arī realizāciju, ar to sapsolījās no rīta arī varbūt kaut kādu finansējumu kaut kam, nu, laikam ir ļoti mazajām iniciatīvām, nevis lielajām būs pašiem jāmeklē tie resursi. Vai ir skaidrs krustēviem uzdevums un krustmātēm? Jā? Auditorijai, tātad jūs redzat šos astoņus cilvēkus, astoņas idejas, jūs uzdevums ir doties klāt pie šīm idejām, parunājieties, attīstiet to tālāk un esiet darītāji. Bet varbūt tās kāds no jums redz, ka tur ir vēl kaudz ar idejām, kurām jūs tā kā gribētu piestrādāt šodien pie attīstīšanas, to jūs arī varat darīt. Ja jūs neredzat sevi ne pie vienas no šīm idejām, tā arī ir izvēle, bet jums varbūt tās ir interesi sekot procesiem. Tā, lūdzu, atbalstītāji, dodieties pie krustēviem šī telpa ar jūsu rīcībā. Krustēvam, krustmātis, atcerieties, ka to darba lapu jūs neaiziet projām, kamēr tā darba lapa netiek nopsagrāpēta, ja? Jo citādi mēs pazudīsim, idejas pazudīs. Un šajā brīdī, kad mēs ejam šajā darba noskaņojumā, es gribu teikt arī paldies mums visiem par to kopīgo sanākšanu, jo tādā kopīgā pūlī, jo tiesku pūlī, pūlī, jā. Pūlī spēks. Tādā kopīgā kopienā mēs tiksimies varbūt tās kādā citā pasākumā. Līdzeklis
tas ir pēc būtības tā ir infrastruktūra, tāpat kā ceļi, elektrovāri un tam līdzīgi. Ja? Šī sistēma nedrīkst būt privātās rokās. Vai arī, ja viņi ir privātās, tad viņai ir jābūt decentralizētā, lai viņi ir nu, visiem plus mīnus vienādi izdevumi. Protams, ka cilvēki dažādi, viens strādā vairāk, cits tur netaupa, cits taupa, ja? Bet tam visam nevajadzētu novest par tādām nu, milzīgām atšķirībām, ka vienam pieder praktiski ir kas, un citi nav vēl dzīvi. Ka var iekrāt tik ļoti visus šos apmaiņas līdzekļu vienības. Nē, nu jā, nu tur sanāk tā, nedrīkst tāds kā būt, jā. Tas naudas kā apmaiņas līdzeklis, viņš ir pretrunā ar naudu kā vērtības saglabāšanas līdzekļu. Tas ir labi redzams taisa laikos, kad ir deflācija. Ka nauda pamazām it kā iegūst vērtību, tāpēc, ka viņi kļūst ar vienu retāk. Viņi iziet no apgrozības. Līdz ar to mēs nedrīkstam veidot kaut kādu sistēmu, kurā ir tur kaut kāds zelts vai sudraps apakšā, vai tur kaut kas tāds baigi nemainīgs, ko var ilgi likt. Iekrājams, nebojājās galīgi. Vienlaikus, ja nauda ir sekums, tas mums pietur pie realitātes. Mēs nevaram sarežot kaut ko, kas reāli nepastāvē. Man tā ideja man bija, ka malka ir jābūt, ka nauda ir jābūt segumam ar malku. Tu var iegūt kāti ar malku. Ļoti vienkārši, jā. Tas ir konkrēts energetisks objekts, jā. No viena kilogramma pilnīgi sausas koksnes var iegūt aptuveni 5 kilovatus enerģijas, jā. No 20% mitruma malkas, kur parasti, nu, labi, nu tā, puslīdz labi nožos, jā, no viņas ir iegūt 4. Tā ir konkrēta vērtība, nevis tā kā tagad ir. Tu eiro maksā tik, cik viņš maksā, jā. Kas ir eiro? Ko viņš nozīmē? Kāds viņam segums ir? Eiro nav nekāds segums, tikai... Kopīga ticība. Kopīga ticība nekam. Ticība tukšajā vietā, ka viņi kaut ko ir vērtē. Nu, kopēja spēles noteikumi, kuros mēs viņu spēlējot jā, arī uz to. Un starp citu, te ir vēl viens aspekts, jā, ka... Eiro, mēs varam ir... piesaist, es atvainojos par jaukšanu. Eiro, kurš ir... Kamaras priekšā, jā. Mēs esam jau atsētējuši. Nē, eiro, kuram nav nekāda konkrēta vērtība, jā, un viņš ir vienīgi parādi. Viņu vienalga izmanto, jo tā naudas galvenā funkcija ir apmaiņas funkcija. Jā. Tieši darba augļu apmaiņa. Jā. Vai mēs viņa... visi būtu ierosināti strādāt, jo mēs tagad strādājam un saņemam kortisku. Pat ne tā, mums ir tā pazīstamā problēma ar barteri, jā, ka kamēr jums vienīgās preces, kas pieejams, ir tur gaļa, maize un tur piens, jā, ir viegli taisīt barteri, jo preces ir tikai... Trīs, jā, bet tikko ir preču vesela čupa, milzīga specializācija, tur visa elektronika, drēvis, viss kaut kas, jā, barteris kļūst nepraktisks, tāpēc, ka ir jāatrod tas cilvēks, ar kuram ir tieši tas, ko tev vajag. Jā. Nav laika meklēt, vai ne? Un tur to var, protams, risināt, tur mēģinot veidot kaut kādas ķēmes, jā, tur es tev tur šitā te, jā, bet tas ir baigais laiks un... Nu jā. Tas neatmaksājās. Un tad mēs šinī grupā tad ņemtu arī, un tas to vēl nevaram izpārināšu. Mēs tagad arī ņemtu un strādāt ar to, lai atrastu visādi veidu risinājumus. Vai tā būs malka, vai tas būs kas cits, vai tas būs vienkārši Latvijas zeme? Vai tas būs... Ar zeme ir lieta tā. Pagaid. Teorijas ir dažādas, jā. Piemēram, ir arī vēl cilvēki, kas esmu attīstījuši digitālo formu, jā. Un tāpēc... Šinī gadījumā ir doma izveidot alternatīvu teoriju paneli, kurā tad var cilvēki novērtēt, ko viņi vēlās. Nevis, ka tur būs kāds, kas darīs tikai tā, kā viņš grib, ja? Bet tā, lai mēs varam tautai parādīt dažādas teorijas. Ja? Un tad tam vadās, ka šodien uzliek punktiņus, un tam jābūt arī redzamām sekām, konsekvencēm. Un tas ir tā kā modelēšana. Var uztaisīt katru finanšu sistēmas modeli un parādīt arī izmodēt viņas sekas apmēram zinātniski, ja? Un pēc tam var izvēlēties. Varbūt tās dažādos pagastos kaut kā savā. Tas draudz iegrimšana tā saucamajā analīzes paralīzē.
tāpēc, ka pirmkārt visa finanšu sistēma pilna ar dažādiem bankām izdevīgiem mītiem. Un viņas arī aktīvi šos te mītus uztur, izplata un, teiksim, jauc galvu cilvēkiem. Un mēs nevaram sagaidīt, ka cilvēki spēs izburties cauri tam visam sviestam. Nē, es arī viens nevaru panākt. No otras puses, tas, kas strādā, tas strādā. Tas nozīmē, ka ir jātaisa eksperimenti, pat ja viņi ir neveiksmīgi. Kvalitatīvi neveiksmīgs eksperiments mūs noteikti aizved tālāk pie nākamā soļa. Priekš tā ir vajadzīgs kaut kāds centrs, kas šos eksperimentus koordinē un rada viņiem resursus arī. Viņiem pat var nebūt vienots centrs, vienkārši ir. Nu, tieši tā, viņš nav jābūt vienots centrs, viņš var būt arī dažādās pilsētās. Tas loks, kurš tad groza to alternatīvu. Tieši tā. Tieši tā. Cilvēki vairāk. Jā, ir vajadzīgi cilvēki. Kad desmit nepietiks, tad būs vajadzīgi vairāk, tāpēc, ka... Bet tagad es gribētu pateikt, jā, nepārtrauc man Un tas ir vēl viena lieta, ja, ka mums vajag vienam otru atbalstīt, nevis visu laiku katru niansu pārtraukt un negācīgu kādu kritiku uzlikt, ja, lai mums ir tā labā enerģija kopā rodās, ka mēs zinām, ko mēs tagad darīsim. Un mēs viens otru kļūdus izlabosim, bet mēs neskaldīsim viens otru informāciju. Ja. Un tāpat tās ir tāda lieta, kad zinātņu akadēmijas pieminēja, kur ir zinātņu akadēmijas ekonomikas institūts. Viņam 3 gadus nav bijis nekāda resursa vispār no valdības, ja? Un ja mēs kaut vai tagad pieslēgtos, kur ir vesela zinātnieku grupa, kuri ļoti patriotiski arī ir, tur vienkārši vajag pieslēgt tos projektus klāt, uztaisīt schēmu, lai viņiem vismaz sviestam pietiek un vajadzē, ja? Un to jau mēs varam arī kopējā Vislatvijas tīklā ekoloģisko kopienu vai citu vietējo ražotāju tīklā saorganizēt, ja? Un tad šie un kopā stimulēt šos akadēmiķus un arī paši strādāt un tad redzēt, kā to augstāko rezultātu iegūt. Ja? Un, protams, ka krājotās sabiedrībai strādā arī kā apvienība, lai varētu izveidot arī banku sistēmas, kuras vairs nebūs tikai krājais tev sabiedrības, kas ir tā kā palīdzības kases vietējās vairāk, ja, bet tur jau būs banku konti un viss būs iespējams, ja, kas jau ir, tas ir pats galvenais. Mēs nevaram banku kontus uztaisīt. Tas ir tāds triks, mazs triks, ko šī banku licencēšanas šaurais loks vispasāvas un arī rīziskārši loks. Viņiem mēs neesam viņus akreditējuši šo monopolu izveidot, bet viņi ir izveidojuši. Ja? Un tam ir akadēmiski zinātiski jāpievērš uzmanība. Un pēc tam to konceptuāli var pateikt, kā mums tiek pieņemums vai vietējos savus pārbaudījums. Mēs darīsim pēc savu senču un savus kopienas aizsardzības. Mēs jau strādājam kādu laiku, un mēs jau zinām, kam mēs varam uzticēties. Un vakar pieka no arī Brīvers un Zakrevskis Vilnis, vai ne, strādā. Nu, mēs tev zinām, nekiem ar to malku maksāt. Tu zini, jā, viņiem malku vajag, viņiem pienu vajag. Viņi tiešām, iedomās, pa 100 latiem mēnesī direktori ekonomikas institūta strādā. Tu saproti, par ko mēs runājam? Tu nav grūti nofinansēt. Nē, nu tad jau, nē, ja ir 1000 cilvēku loks, tad jau nav problēma. Kartupeļu maisa man, kurā mēs esam mierīgi piešķirt. Mēs varam šito pabarot savus zinātniekus un saslēgties. Nebūs vairs tā sajūta, ka es tik savā sāģā pie savas... Jautājums ir, ko tie zinātnieki mums dos. Nu kā, nu tieši to konceptuālo... Zinot, es tā tekstā paskaidrot pārējiem. Es tev pastāstīšu, ko... Tīri konkrēti. Es kopā ar vienu zinātnieku tikko gadu mijā nosargājām Kudotu kapsētas projekta apstādināšanu. Stokholmā, kodola atkrituma kapsēta, pašā Baltijas jūras krastā. Tikai tāpēc, ka tur ir zinātniska teorija. Viena zinātniska teorija, kur pareizi mēra radiācijas riskus, ja? Un nav asums. Vienu... Bija asums, nav asums. Tu pēc bišķi tālāk? Nē, bet... Ar šo vienu teoriju... Nav asums, vienalga.
skolu. Tas nav svarīgi. Nu labi. Vai tālāk? Vēl miglaināk. Pagriezt uz lūdzu, būs papildus viss. Bet var sakot, ar vienu teoriju, kas ir precīzi noformulēta, tu var ieslīdēt pašā sistēmas mugurkaulā un pateikt, šito teoriju mēs gribam un citu ne. Un tur varbūt viss apakitēts, vietējo iedzīvotā aizsardzībai. Proti, tāpēc, kā mums ir lielākā problēma, mums ir tā, ka mums nav darba augļa apmaiņas līdzekļa, kā tāda, mums viņa mums ir kopārvalda kopiena pati. Un no, mums jau viņa 25 gadus nav, bet viss ir runā, mēs teicam, mēs esam noguši nopērušies, ja? A mums tikai to vien vajag pieprasīt. Un, šit, un visi šitās ekstras, viņas ir nogurtinušas vienkārši, ja? Un uz to vajag nofokusēt, un uz to mums vajag panākt. Un kā mums viņš ir, un kā mēs zinām, ka katrs mans darbs ir dodā, nesa augas, mums ļoti maz būs jāstrādā. Tas ir pilnīgi cita pasaule, ja? Pilnīgi cita iekārta. Labi, paldies, ka jūs man izvēlēt laiku. Asums ir pazudis. Jā, tiešām ir asums. Pārāk gudras lietas runāt, tāpēc pazūt asums, lai pēc tam tālāk tautai nevarētu izdīt. Nu tagad pēkšņi viņš ir. Tur ir tā gudrība un ir tā kā ir, jā, tāpēc, ka tur ir baigais pārāvus. Ir vesela čupa ar zinātniekiem, ekonomistiem tā tālāk. Analīze, un kāds rezultāts tāds. Jā, bet tu nevar uz tā atkal uzkārties, jo viņi ar to tāpatās. Viņi liks to blāķi tev, viņi liks tev to blāķi ar saviem zinātniekiem. Lai. Un tad mums vajag, lai mums ir viens daži zinātnieks, kuri var atnākt un pateikt. Bet tev nevajag izvēlēties. Tu var dabūt visu. Nē, es nezinu, vai es varu dabūt visu. Es daudz ko nezinu. Un šitā visu laiku. Un nevar cilvēks sadarboties. Vienmēr kaut ko vajag teikt, negrib. Kaut kas no jums izteicās par... Nē, es nesapratu konkrēto piedāvājumu. Man ir konkrēts piedāvājums. Ļoti konkrēts. No? Atrodam šķūni. Kadrs sanes kaut kādu malku. Par katru kilogramu malkas izdodam vienu papīrīti, kur ir mērēmi grūti viltot, teiksim, uzliemētu kilogramu. Viss. Un tev atbrauks ārzemnieks ar, ja kāds... ar veselu kravu ar malku? Nē, pagaidu. Mēs viņus varam arī neņemt. Ārzemnieks, es reiz sāksim segregēt, jā? Ja? Nē, nu bet mēs viņus varam neņemt, varam neņemt. Un tātad cilvēks, kurš... Nu, mēs vienojamies, ka lūka šitiem papīrīšiem var mainīties. Tātad... Savā starpā? Jā, savā starpā. Arī ar citiem, arī ar citiem, ja cits, kam tas papīrīts ir, var atnākt un saņemt. To mal, ja briesmīgi grib, ja viņš negrib ar citiem to mainīties, jā? Ir viss. Kāds ir... Malkas tāds. Es to nevaru garantēt. Tad ir jums jāatrod. Bet labumu dod tikai tad, ja ir tīklus, kur viņu mainīt jā, to papīru. Nē, vēl tikai... Tas ir tikai viens eksperiments. Tur ir tā lieta. Es nevaru uztaisīt, es nevaru uzdāvināt nevienam tīklu. Mēs tikai paši viņu varam izveidot, jā? Protams. Šeit jau arī mēs viņu veidojam. Jā, un tas aizsākums ir tas grūtākais, jā, jo pirmkārt ir jāpielipina ideja. Ideja, jā. Ja ideja izplatās, tad jau tālāk realizācija rodās arī ne no vienas vietas, bet no daudz. Kāds ir tikmēskais pamatājums, kas to var darīt? Neviens to nevajadzīs. Kā teiksim Miševičs, kad viņam viņa tur žurnālisti tirpināja par ventu un vat kāpēc vai tik Lembergs nav jānošāja par šitā galvā, viņš teica, jūs varat mainīties kaut ar konfikšu papīrīšanu. Skolā jau tā jā. Ir, taču arī bija visi vērniši, vai es te paņķiki? Tas, ka Lats Vēro ir likumīgais vai likumiskais norēķina līdzeklis, nenozīmē, ka citi ir nelikumīgi. Jā, viņš nozīmē tikai tam var nomāc eiro. Jā, viņš nozīmē to, ka ja jūs atsakaties pieņemt eiro, tad nu, labāk neko vairs nevar piedāvāt. Principā, jā. Nu, tur, kā tur, es nezinu, kā pēc mūsu civila likuma, bet amerikāņiem, bet tā, ja jūs atsakaties par parādu nokārtošanu pieņemt dolārus, nu, tad parāds skaitās nokārtots tāpat. Nu, ja Krišāns man ir parādā, viņš man dod, teiksim, 1000 dolārus par parādu. Es saku, neņemšu, es gribu, lai tu man turpinu būtu parādā. Nu, tad
sūdz ar tevi. Parāds ir cilvēks nebūs, bet parāds ir beidzies. Ļoti vienkārši. Par to, ka nepieņem. Jā, par to, ka nepieņem. Jā. Bet tas vienalga ir tikai viens eksperiments. Jā, jā protams. Un tas nav, mēs arī tajā kontekstā ir jāredz. Jā, un šim eksperimentam ir jāizveido atbalsts kaut kāds arī konceptuāls. Saprot? Jo katrs cilvēks nevarēs paskaidrot tas, kas atskrēja pie malka. Cilvēks pārliecina efektu. Kā viņš to liek uz tālu? Jām, ka piemērs strādā labāk par teoriju. Bet tas viss ir tieši papīrs, tam nenoticēs, kamēr neredzēs, kad rekurs tev zanījām labāk par teoriju. Neviens nelasīs tās teorijas. Viņš strādā iekšā nav, viņš ir lietām, viņš strādā tās. Bet arī nedrīkst aizmirst to, ka mums to vajag pacelt uz sakārtot, ka mēs varam arī ar vārdu būt. Lai varētu aizstāvēt šos cilvēks, kas būtu tāds, jo tur būs uz... Jā, tieši tā. Jā, nu vajag iekšēju teoriju un praksi. Jā, teorētizē un pārliecina visu to. Vieši, par to mēs arī runājam. Ļoti labs eksperiments, raujam augšā. Bet mums vajag arī... Jā, starp citu tas ir diezgan jau tas ir konkrētās. Cilvēki, tikai katra cilvēka cits. Man ir šķūnas, bet drīz viņš tiks jauks nost. Nē, meklē, bet... Divi lāci kadrā. Bez apkursu. Tās tukšās telpas, ko tev viens Free Riga ideja tur ir. Jā, kur mēs varam pulcēties, ja mums vajag? Ar citu. Kurā tā? Reiz, ka es saņēmu zvanu un kaut kas runāju par kaut kādu ideju, kā tik pie tukšām telpām. Bet tā nebija tu? Nē, nu mans jautājums ir, ko tu teici? Par ko tieši? Kur var tu pulcēties? Ko tu teici? Jebkurā kafejnīcā. Kafejnīcā? Nē, mums vajag savu cik telpu. Mēs te... Mums vajag telpu, kur mēs varam vienreiz nedēļā pulcēties. Man ir viens maziņš kabinetiņš atšķirīgs malā. Nu, man arī maziņš kabinetiņš zinātņu akadēmijā, jā? Cik tev tā vajag? Nē, nu vajag apmēram tā, lai var kādi 30 cilvēki pulcēties. Tad būs sertificētā valka un visa pārējā. Nu, ne tikai šinī jautājumā. Mums arī latviešu biedrība ir nodibināta alternatīva. Un ir vajadzīgs telpas, kur pulcēties. Nu jā, bet tad nesāksies iekšējā uzskatā cilvēku brauc no rādu. Iešu kaut kas ir malkas pie citu tālūtas kā kaut kādu iekšējo citu vidi, kurā es kļūšu par tēzlā. Lielās nav atļauts, ka nav pulcēties. Vispār aizliegts. Vispār aizliegts. Ja jau papīru nebūs, tev nekur. Viss, nu nesakšu, tas ir nāks tomēr. Jā, es taču meklēšu izdevīgu, es sadabūšu lētāku malku, viņš nāk to malku samainīšu par to, pēc tam es to iešu samainīšu par paiku, to paiku pēc tam es likšu kaut kur citur. Un es dabūšu divreiz vairāk eiro, kā es dabūšu pirmajā samā par to malku. Tādā veidā es varēšu. Arī rītnieks, jā? Un kaut ko jūs darat? Vajag tieši tādu. Nodarbojos būtībā ar web dizainu. Ar web dizainu? Nē, viņi ir pusi Rīgas. Esat arī gatavs kaut ko darīt, ka jūs... Jā, nepieciešams ir mājaslapus tās. Nē, tur savots, Matīs, viss šitas galas. Mēs esam tā pārstrādājušies vedzēt tiešām to loku kuklināt. Un sadalīt tos uzstāvumus. Ko pārto? Jo es paies vēl laiks, kamēr tu tā visīgi iešūkoties. Jā, ko jūs? Pa tēmu, ne pa tēmu? Nē, mēs sadalam uzdevumus. Jā. Un jūs bija, ar ko jūs nodarbojāt? Skolotājs. Skolotāji, jā? Ļoti skaisti. Kurā priekšmetā? Ja tā ir izlases cīnās. Nē, ja tā ir kāds. Tad jūs varat skaitīt naudu, jā? Tas arī ir labi. Ja tās ir izlases cīnās. Vai malkas pagalas, kā? Tas ir 12% gadā. Jums ir hektārs, kurām ir katru gadu 3 kubi malkas nākārā, jā, vai 4. Bet var palikt stāvs bagāts? Nu, bagāts nevar palikt, bet kaut kādu pārnu varu. Tā ir dzīvošana. Tas ir tas, ko 25 lāti. Nē, tas ir kurā vietā. Ja tu varu? Bet sāk, ka pierakstījāties? Kāds tev mācīgs? Cik papīrši iedos? Pierakstīt arī
Apreķina sistēma, tas neievieš kaut kādas
ir izdrukāts, tad jau ir jāskaita. Cik tad ir izdrukāts? Nē, cik tad ir izdrukāts? Pārzem no kuras tev mums jau valka nesīs? Nē, viņš nav, kas ko var pirkt. Mums ir redz čūne. Tā tad ar to ir jāsāk, principā. Var sākt visādi, bet šis ir viens tālāk. Galvenais ir sākt ar to, ka parādi frikols, ka tā ir šitais Lembergs. Tu tur ir savu naudu, jā, visi jau parādi, kas tas ir uz atlaistu, uz nošot pakāt. Uzreiz tas emocionālais fons, nu labi, tas ir sākotnējais, jā. Lemberga naudu, viņa... Bet pēc būtības tas Lemberga lēns, tas ir reklāmas kontrāts. Jā, viņš nav piesnēgts arī reklāmas. Tu nevar vajag... Bet tā šā laikā viņš šo iekšā ir tas ir tāpēc, ka cilvēki, es tagad taisot braukt uz Ventspilu, aizpildu tur online kaut kādu jautājumu kopu, man ir piešķiet 100 ventus, kas ir praktiski necelāts. Viens lats, viens sūda lats, par ko man neatmaksājās tur. Bet tu ej, tur ierodies un uzreiz viņi, jā. Kāpēc? Šitas kāds sāpolis. Kāds sāpolis ir kaut kādā. Viņš ir bijis tur veids pilīgi runājis konkrēti ar cilvēkiem. Kāpēc ar attīstību tālāk. Jā, var apgrētot izveidot viņus par vērtīvniekiem savus. Viņš teica, ka visam viņa jābūt apakšā eiro. Tas ir tā ir kļūda. Tāpēc, ka to eiro mums trūkst. Ja mums trūkst eiro, tad mums šitādi te savu valūtu palīdzēs tikai tad, ja mēs viņu varam citiem izvīdīt apkārtējiem kaut kādiem reģionu. Viņi arī sīdot problēmu. Jā. Tas eiro viņš arī iet apkārtē kā kredīts. Tas jau skatiem, teiksim, 100 eiro, kas ir izdoti, kaut kādu nākotnē tiks atpakaļ savā bankā 107, jā. Tas nozīmē, ka nestabilis iztērē. Tikko bankas pasaka, ziniet, jums tas likt ekonomiskā situācija, mēs jau pārtāpus kas notiks. Daudz mums krītās, jo cilvēkiem parādās ir nobērās. Tad tos ir jau banka nebija. Man ir tā arī aktīvās finanšu sistēmas un tur ir mājaslapa labie funkcija LV, bet tur arī sākums tādā jāvērā, tāpēc tur mums vismaz ir valde. Tur būtīgi sekot, ir jāpējoties ar labiem cilvēkiem. Es pati esmu vīcināta, bet manā sētā norīt norīt. Bet es tur cīnos kā valde, visu laiku nāk. Bet vēl ir kārtība, tas ir talkā, ja? Vajag iet iekšā, tur ir tā zona, kur vēl ir kārtība. Tur ir jāpēc arī zinātnes, liela anketa, lai nebūt lojāli latviešu tautai, lai būtu kompetenti. Mums viņi nesanāca ciemas, tāpēc, ka viss ir slikti. Nu, labi, ne jau viņš tur šķiros, jā? Šķiros? Bet vismaz, lai izjotās, vienākās caur bitlāks vairīt, ne? Jā? Bet pēc tam viss var izvērīt, bet lai nu viņš atzīmē kādiem parametriem, jā? Lai tur interpēst. Es izšķirošos virkumus Itālikā, zinu. Tu sašķirot, vai tu esi tā? Jā, jā, jā. Sašķirot, vai nav ārpēk, kreditori, finansētāji. Man
Viņš tev strojas klāt pie denimiem, un es tā lojaltāte vai nebūs? Kas tas pa katru pierakstiet, lūdzu viņu? Es nezinu, es tās redzēju, ka tā ir pārāk. Labi, nu tu tāpēc vārds bija Tie ir, kas tas īsti ir, tie ir pieci atšķirīgi pieņemšanas certifikācijas kaut kādā. Nē, tie ir, es nezinu, šī ECB ir Eiropas centrālā banka, varbūt te viņi dažādās valodās, jā. Kur ir tas papirājums? Šitā te vietā.
Nu labi, bet kurā gadījumā? Ko problēma, tas ir šokolāde? Šokolāde, uz kurai viņš vāk ir pieci. Pieci lati? Nē, pieci lati. Pieci lati, tad tas ir pieci eiro, jā. Pieci lati, nu, tikko. Vienīgi, tas kaut kur galvos izskanē ideja, ka tad laikam, ja jau visi lati iznīcināja, Nē, Kāpēc nevar? Tāpat tā kā tagad ir gadu naudas vienkārši aizmēs. Labas istabā. Kāds kāboliņš jau bija ieteicis, ka tas labas ir vērtīgs, un tas saglabā kā vērtīgs. Jā, jā, Bet tur ir tāpat problēma, jā? Tātad labs aiziet jūrā vietā, jā? Lapa mums trūkst, jo tā ir arī uz tiem kredītiem cilkumā, jā? Viņā neko nevisam pēc savas būtības, jo viņi ir pamāca apritē. Ja viņas laistu apritē, kaut, ja jau valdība viņas vienkārši pēc, jā? Kā ir digitālas naudas apritē? Kur viņi? Tie, kuri grib visu mērķi. Tiem latiem runāt, no kā tas nav svarīgi, cik viņi ir daudz. Galvenais, ka viņi ir un ja reāli viņi sāk funkcionēt savāk. Es pateikšu, kāpēc. Nē, kā pietiks? Varam nezinu. Nē, tas ir tas arguments, ko pēc bankieri saka. Nu kā, ja naudas paliek mazāk un paliek vērtīgāk, un viss ir kārtībā, ja? Un vienkārši ir, nu, tā saka, nulītas kļūst dārgākas. Bet tur ir viens knips, ko viņi nepasaka, ka deflācijas apstākļos neviens tev kredītus nepiedāja. Ar kam kredītu? Tāpēc, ka savādāk nauda apritē nenorā. Ir aptuveni 1/10 daļa no visas naudas ir valsts izgota monētās un banknotēs, un vispārējā nauda ir banku nauda, kur ir uz kredītēm. Kā mazā ekokopienā, mazā ciematā, vajag kaut kādus kredītus, vajag nekādus banknotēs? Nē, viņam nevajag, tāpēc es saku, viņi nedrīkst nonākt apritē no kredīta, sevišķos uz procentiem, jo tas nozīmē, ka ir rodās sacensība par rokušanu. Nu, bet tas jau reāli tagad notiek visā pasaulē, Latvijā un Latvijā. Tāpēc mums ir viss šitie. Ai, ko jau būtu? Es tās reizi nevaru pateikt, es padomu. Kāda jūs vidā pusi? Sasībā ar lokālu. Viņa ir kādā prasmē. Viss kas tu vajadzēši? Kā kopienā? Es gribētu piekstīt, ka tu vajadz redzēt. Jā. Un kā jūs? Vai es? Jā, kādi jūs stiprāt? Pats stiprs. Pats stiprs. Varētu naudu mest, jā? Es tā vēl tās drukāt. Kā, nu tīklojums ir svarīgi. Nu jā, ir vajadzīgi arī ir tie paši cilvēki, kas arī aizstāv cilvēku. Cilvēki, kas atbalsta, tādi man ir, jā. Aiz muguras ir daudz cilvēki, kas interesējās, kas runā par to, visādas kultūras mūziķa aprindas, kuriem tas arī šķiet piemēram, jo ir daudz iestādes, kas nu, savos iekšējos barčikos tāds arī izmanto. Nu, kā marketings, bet nu, viņi varbūt tik daudz to teoriju neizprot, bet nu, viņi jūta kaut kā caur jušanu, ka tas ir tā pareizā, kaut kā teikti. Jā. Vienkārši savas globā to. Tagad, protams, ir krājumi tev sapiedrību arī, jā, apvienība, krājumi tev sapiedrību apvienību. Krājumi apvienību CLV, jā. Tur ir vērts taisīt tās krājumi tev sapiedrību. Tas ir esošās sistēmas ietvaros, var taisīt krājumi tev sapiedrības, kurš tā nav, un mums tā kā piepaturu pie sevi. Spašu kreditēšanu. Jā, nu jā, jā. Jā, tāpēc, ka vajag apzināt, vajag apzināt savu nokatību. Kodēļ? Es
vadītājs, tas bija tas, kas runāja. Tas, kurš runāja, bija Čotars. Jā, un jūs esat tas, es esmu Pēters. Jā, un tur arī ir video prezentācija. Bet tu citu varēji viņi ielikt tajā mūsu? Droši vienā, es tikai... Ieliec vienkārši saiti, un viņš tik parādās. Tur arī rakstu, ja es internetā pirms jāiet apmienījā. Jā. Tur ir uznāks video augšā. Tur ir kā punkts, vai tas ir ļoti svarīgi, kā vispār apzināt savus cilvēkus apkārt, jo tagad cilvēki tur nerunā viens ar otru vairāk tādus vietus. Ar te ir konkrēts projekts, taisot kaut vai krājumu sabiedrību, bet tad apzīt viens otru savu, kam var uzticēties, kam nē, un sāk paši sniegt kredītes, un pēc tam jāatnāk labāk sistēmu, uzreiz viegli, tad uzreiz uzbrauc sēstā, jo viss ir elektrofons. Kas tad atnāk, vai tu gaidi labo sistēmu, ja? Nu, jā. Bet tas ir tas, ko... Nē, nu, bet par ko tad mēs šeit arī runājam? Gaidu, ka viņi atnāks vai ka tu viņu uztaisīsi? Atnāks pietiekami labvēlīga situācija. Lai varētu uztaisīt. Esošā brūks. Un lai nenotļūtu zem brūkošajām drupām. Ir jau izvēlēt. Viņi atnāks, lai mēs viņu pirīt. Tas palīdzēs. Mēs to strādājam to nopiet. Ir daudz vēl garā. Ar visu, kas tev neapmierina. Jā. Bet tāpēc, jā, ļoti labi sagatavot to video, tas ir konkrēti. Tas ir pakāpienis, kurš ir pie kā... Visām vajadzīgs. Tāds, kurā nevajag tikai priekšā, bet kas kaut ko dod arī atpakaļ. Nevajag pārliekt uz brīdņu un gaišo nākotnē, tām čiksim un tādām. Jā. Jāsagatavo video. Es domāju, ka tas ir ne tā, bet vienkārši tad tiešām pieklēks no ritīga. Kā es domāju, sabiedrības būtība ļoti vienkārši, bet tagad mēs visi sametāvētos par tūkstotiem, piemēram, mēs uzbūvēt. Mēs viņus atrājām, vai mēs dosim mūsu? Jā, jā. Un tur ir svarīgi, ka mēs viņus zinām. Mēs zinām, kas tas ir cilvēki. Var vai nevar uzticēties. Ja? Viņš ir vai nav sūdzi. Un ja var, tad mēs viņam dodam. Ja? Nē, ja viņam piekšņi paliek pa grūtu, ja, tur piekšņi daļa zaudēs. Mēs varam pārtraukt grūtu, iedot kredītu grūtības mierīgi. Banks to pēdējās brīdēs, mēs viņi saka, jā, būs jums kādās brīdēs, un nākamā dienā apnāk piedzīvē. Tā nu, nav jaunpūtā, mistiska sistēma, tā ir 100 gadus eksistējusi sistēma. Ilgāk, vēl ilgāk, jā. Es man draugi, pagasti aprīķi bija kopā. Dēļus tā gadsimta vidū latviešu tā vēl arī attīstījās principā. Tad bija kopīgas lielas tasas. Tas ir pareizs jautājums. Tas ir ministrolis atvērējums. Par tām viņi pagasti sametās kāds augstspildājs. Tā komisijā mājas Rīgā iegādājās. Tas ir dzēļ šurētu pie Rīgas mācēlās. Nevis uzreiz nomirstējās. Daudz ko varēja, viens bija amatieris, viens bija zemnieks. Tas ir viens no veidiem. Minimāls viņš ir, skatoties, kā tu pietur to naudu lokālu. Otrs ir, ka tu mācies pārvaldīt. Paši sevi mācās pārvaldīt. Jā, tagad ir tā, ka aizējām uz banku, ticam visiem, ko viņam tur raksta. Un gaidām pēc tam brīnumies, ka mūs paņem un iekmē tārā. Aldaži, tu tev vējas piņas kādus. Kas viņiem ir? Tā ir tikai miljonu laikiem? Nē. Viņi bija no tām nedaudzījām, kuras 93 gados dibinājās, tad būs naudas, tad nav neizsardības. Tas bija tā, kas ir tikko kā 40. Gadā ienāca, tā viss skaidrē sabiedrības novirta, bet pievienāja. Pat ir atveikt kooperatīvi, eksistē, vai ne?
Es nezinu, tas ir kaut kas līdzīgs tie kopējās pēcības kundi, ja? Tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Nu, ja viņš eksistē legāli, nu, tā likumis pēcības kundi, tad viņi var viņu pielādīt. Nē, tur jau nav vēl par ko mēs runājām, ka šitā vide jau ir spēju šobrīd. Nu, Lietuvā ir tā, ka ir krēdē aptīs un ir Viņi izmanto mūsu pirms, ka datorā tas saprogramē informācijušies. Kur ir problēma? Tas ir pat vieglāk nekā naudu uzmanības. Mums ir galvenās grafiks ieteikts. Kāpēc vajag licences? Kāpēc vajag licences? Kāpēc mājums līdzes? Mēs jau nobeidzam. Ah, tad šito varētu tā kā... Nu, pagaidu, es priekš nospiedīšu. Jā, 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 es vienkārši prasu. Jā, tātad, lai to.